Miau, miau, kaķis ir mājās. Tāpēc nolasīsim pasaciņu kārtīgi. Tā, pasaciņas nosaukums ir kaķis un suns. Kādas mājas sētā pie būdas bija piesiets suns, kuram ķēde bija tik gara, ka suns varēja skriet pa visu sētu. Mājā dzīvoja kaķis, kurš visu laiku kaitināja suni. Kad kaķis izgāja sētā, tas mēdījās sunim ņau ņau un pat skrēja prom. Bet suns metās pakaļ, cik ķēde ļāva. Kaķis uzlec uz koka un turpina ņau ņau. Nenoķersi mani, nenoķersi. Tāda izklaide bija kaķim katru dienu. Sunim gan patika kaķi ķert, bet reizē kaķis tik bija kaitinošs, ka sunim apnika un viņš dusmojās uz kaķi. Kādu dienu sākās liels negaiss un sunim bija bailes no pērkona un zibens. Viņš ielīd savā būdā un trīcēja no bailēm, bet kaķis siltā mājā skatās pa logu. Mājā durvīm bija iztaisīts saurums, kurš aizklāts ar biezu audumu, lai kaķis varētu iet un iziet no mājas. Kaķis ilgi skatījās pa logu uz suņa būdu, un kad zibens apgaismoja suņa būdu, kaķis ieraudzīja, ka sunim ir bail. Kaķis nemaz nebaidījās. Kaķis pie sevis nodomāja, iešu pie suņa. Ja būšu viņam blakus, viņš nebaidīsies. Kaķis izgāja ārā un skriešus ieskrēja pie suņa būdā. Kaķis saka sunim: tu man piedod, ka tevi kaitināju. Es palikšu ar tevi, kamēr negaiss pāries. Baidīsimies abi. No tā laika kaķis vairs nekaitināja suni, un viņi kļuva par labiem draugiem. Suns sargāja māju, kaķis sēdēja uz suņa būdas un sauļojās. Nu tā, šī pasaciņa beidzot ir nolasīta no sākuma līdz beigām. Sveiki, sveiki, Hildi! Beidzot esmu mājās un līdz rītvakaram. Atā, saldi sapņas!